Latvija jau pagājušajā gadā īsi pēc kara sākuma bija viena no pirmajām valstīm, kas rosināja veidot īpašu starptautisku tribunālu Krievijas agresijas noziegumu sodīšanai. Brīdis līdz pirmajiem agresoriem uz apsūdzēto sola visticamāk prasīs gadus. Tā šodien Eiropas parlamentā atzina Latvijas prezidents Egils Levits. Šobrīd mums tiešraidē no Strasbūras pievienojas kolēģi Ilze Nagle. Jā, jūs sveicināti, un šodien Egila Levita uzrunā Eiropa parlamenta deputātiem salīdzinoši liela daļa bija atvēlēta Ukrainai un kara tribunāla izveidei, bet saki, kāds šobrīd ir un vai ir tam atbalsts un cik tālu šis process ir pavirzījies ar tā izveidu. Sveiki, kolēģi, sveicināti skatītāji. Jā, mēs zinām, ka Eiropas komisija ir paziņojusi, ka Eiropas Savienība veidos starptautisku centru Krievijas agresijas noziegumu izmeklēšanai Hāgā, un tas tad būs tas, kas vāks pierādījums. Un nākamais solis ir starptautiskas tiesas vai tribunāla izveide. Un šādam te tribunālam ir nepieciešams līdzīgi domājošu valstu kopums, kas var šādu tribunālu nodibināt, un tad ar šo ideju iet uz, visticamāk, apvienoto nāciju organizāciju, un tur iespējams, ka ģenerāla asambleja, kurā nepieciešams 2/3 balsu atbalsts, lai varētu šo tribunālu tad izveidot tālāk. Tāpēc ir nepieciešams viss iespējamais politiskais atbalsts. Un uzrunājot eiroparlamentāriešus, Levits šodien te Strasbūrā centās to panākt. Un jāteic, ka prezidenta uzruna Eiropas parlamentam, protams, šeit Latvijas prezidenta uzruna nav bieži notikums, un tā ir iespēja valstī pateikt savu vēstījumu Eiropai. Un lūk ieskats, kā gāja šodien Egilam Levitam. Levitu šeit ierodoties sagaidīja Eiroparlamenta prezidenta Roberta Metsola. Levits Strasbūrā nav svešinieks, jo viņš te strādājas pirms gandrīz 30 gadiem blakus esošajā Eiropas cilvēktiesību tiesā. Pati Levita uzruna bija 4 valodās – latviešu, vācu, franču un angļu. Un viņš parlamentu brīdināja par Krievijas agresīvo, toksisko ideoloģiju. Until Russian society evaluates our Kamēr Krievijas sabiedrība nenovērtēs, nepārvarēs, nenosodīs un nepārprotami neatsacīsies no šīs ideoloģijas, mums jārēķinās ar Krieviju kā agresīvu valsti. Romantiskie priekšstati par plašo krievu dvēseli, lai paliek literatūras cienītājiem. Levits arī pārmet rietumiem neieklausīšanos mūsu ilgajos brīdinājumos. Mums ir arī jāatzīst milzīgā kļūda un naivums, mērķtiecīgi virzoties uz atkarību no Krievijas enerģijas avotiem. Levits pateicās deputātiem par 19. Janvāra rezolūciju, kurā pārliecinoši eiroparlamentārieši izteica atbalstu speciāla tribunāla izveidei, kurā tiktu tiesāti Krievijas kara noziegumi. Uz Latvijas televīzijas jautājumu par to, kurš varētu būt dzinulis šāda tribunāla izveidē, Eiropas parlamenta prezidenti atbildēja viennozīmīgi. Eiropa parlaments jau ir kļuvis par šo dzinuli un turpināsim to darīt. Taču Levits arī atzina, brīdis līdz tribunāla izveidēji ir gadi, nevis mēneši. Starptautiskās tiesības attīstās lēni, varētu teikt, bruņurupuču gaitā. Zinot, kā attīstās starptautiskās tiesības, es pat zināmā veidā biju pārsteigts par to, ka tikai tik ātri jau Eiropas parlaments pārņēma šo ideju, pie tā var milzīgu vairākumu. Pasaulē ir pieredze ar šādu tribunālu izveidi, taču tās parasti ir bijušas mazas valstis, un to arī Levits savā runā pieminēja. Tāpēc ar tribunālu Krievijas noziegumiem neietiek ātri, lūk kā to skaidroja eirodeputāti. Tās ir dažādas valsts kategorijas, un tas, diemžēl, politikā spēlē milzīgu lomu. Un es domāju, ka Krievijas ietekme joprojām ir ļoti iespaidīga arī daudzās rietumu demokrātijas valstīs. Visgrūtākais sāksies tad, kad būs jāvienojās par šī tribunāla statūtiem. Tur gan būs ļoti ilga legāla cīņa. Un es domāju, ka vēl ar vienu ir valstis, kas nav tikušas vaļā no tās ilūzijas, ka karš beigsies, un tad jau mēs atjaunosim attiecības ar Krieviju. Viņi baidās, ka šis tribunāls var tā kā to taciņu, pa kuru ir iets tik daudzus gadus, vienkārši pārcirst. Tā kā vēl daudz cīņu priekšā, lai šo tribunālu izveidotu, mēs tam, protams, sekosim līdzi, jo tas ir process, tāpat kā tanku sūtīšana Ukrainai, un tas prasa nepārtrauktu politisko spiedienu.